Šonakt atkal mežs ir baigi izbradāts, visas manas sēnes izpostījis kāds, nolauzis ir lielās, mazās saminis, un nevienu pašu nav man atstājis. Varētu aplaudēt viņiem abiem, un tad viņi varētu pamazām sākt. Kas mums šodien? Rekur Džimijs sēž, pierunātais, un tas mums pičas ir. Kāpēc mazā sāra izkrīt no šūpolēm? Kāds zini? Nē. Tāpēc, ka mazajai sārai nebija rocības. Tu, kas tur? Ne jau mazā sāra. Pumpē, purvu sauc, pumpē agresīvs. Saka, ka maz loksas, tas nav nekāds šķērslis, bet man tik un tā šī kaut kā nērti, ka viņa ir loceklis. Manai draudzenei nomira suns. Es kā labs draugs nopirku viņai pilnīgi identisku suni. Tikai nes, kāpēc viņa apvainojās. Mums kādam ir ideja, ko darīt ar 2 beigtiem suņiem. Citplanētieši izdomājuši ieņemt Zemi, un par cik, lai vieglāk to izdarīt, tad ir jāizprot, kā cilvēks domā, ko viņš dara. Tad citplanētis pārvērš skaistas sievietes veidolā un nokāp uz Zemi. Pirmais, pie kā viņš dodās, ir amerikāņi. Aizdodās pie amerikāņiem, un pirmais, ko paprast, iesit man pa seju un lasa viņa domas. Un amerikānis domā, nē, skaista sieviete un tā, vienīgi tāda kalsna un tāda nēdus, varbūt aizvest uz McDonald's, lai visu miesu uzliek, bet nesatīšu. Citplanētis atzīmē sev, ok, amerikāņi gudri, toleranti, tikai patīk ēst. Labi. Aizbrauc pie francūžiem. Francūzi to pašu pasaka, iesit man pa seju un lasa domas. Francūzis tā, nē, baigs kā mazāk, drīzāk varbūt kādu viesnīcu aizvest un tā, zin kā papriecāties. Mazās vai tikai uz viesnīcu vai vienkārši tāpat tā saka? Mazāk. Tas derēs. Un Citplanētis atzīmē francūži gudri, toleranti, bet apmāt ar sejas. Aizbrauc Krievi, pie Krievu un prasa, iesit man pa seju un lasa domas. Pilnīgi nekā doma, pilnīgi nekā ar labo roku pa ģīm, Citplanētis nokrīt. Nesaprašanāt, pieceļās augšā, noslauka asins. Tā nevar būt, iesit man vēlreiz pa seju. Ar otru roku pa seju. Pilnīgi nevienas domas, kas notiek, kā tas var būt? Labi, 3 lietas, labas lietas. Iesit man pa seju un lasa domas, un pēkšņi tāda maza domiņa, moša kāju. Sirds bija vārds. Aplausi studijā, jo šeit ir tikai publika. Pumpē, purvu, pumpē, agresīvs. Muļķi iekāp taksī un brauc. Protams, ir noteikts galamērķis, viss kārtībā. Un muļķi tādu, by the way, izstādā, jūs to taksīs var darīt, ko jūs gribat. Tad pieņemsim, pēkšņi paņemt uzlikt roku muļķinei uz kājas. Taksīs uzlikt roku uz kājas. Paiet brīdīši, muļķi tādu. Jūs varat darīt taksīs, ko jūs gribat. Jūs varat pēkšņi arī muļķi paņemt un nobačot. Paņem un nobačot. Un paiet vēl brīdīši, un muļķi tā saka, jūs jau taksīs varat darīt būtībā pilnīgi, ko jūs varat paņemt aizvest muļķi uz mežu un tā. Taksis iegriežās mežā, viss kārtībā. Pēc brīdīgi tā, muļķi tā saka, jūs jau taksīs varat darīt, ko jūs gribat. Jūs varat mīlēties, ar ko jūs gribat un darīt, pilnīgi jebko. Taksis tam divreiz vēl jāsaka, viņš paņem izvāk muļķi ārā uzmet uz kapu. Muļķi pasaka tā, piedod, bet par cik es esmu muļķeni, es nedrīkst pārkāpt tos noteikumus, bet tikai anālais seks. Taksis tam kofiju, viņš to paņem un izdara, iekāp mašīnā, brauc tālāk, smēķē, tajā pašā laikā muļķeni atbild, jums jau taksistiem gan labi ir, jūs varat darīt, ko jūs gribat, mums gan pīderasiem jāpaģerbis pa muļķeni, lai kaut ko dabūtu.